Ar nedēļas ziņu apkopojumu pasaulē Latvijā Latgalē Alise Plus studijā Juris Saukāns. Izraēlas gaisa spēki šonedēļ bombardējuši neskaitāmus mērķus Gazas joslā, joprojām norit Izraēlas gatavošanās sauszemes karam. Šonedēļ Izraēlas armija ar tankiem un kainiekiem veica reidus Gazas joslas ziemeļos un centrālajā daļā. Armija norāda, ka pēc aktivitāšu beigām karavīri šo teritoriju pameta. Eiropas Savienības dalībvalstu līderi pēc vairāku stundu debatēm samitā Briselē nāca klajā ar aicinājumu nodrošināt humanitārās palīdzības piegādes Gazas joslai. Aicinājumu uz humanitārām pauzēm šonedēļ izteica arī ASV Baltā nama administrācija. Eiropas Savienība, Amerikas Savienotās valstis un Izraēla ir klasificējušas Gazas joslā valdošo palestīniešu kaujinieku grupējumu Hamas kā teroristu organizāciju. Amerikas Savienoto valstu aizsardzības ministrija dislocē apmēram 900 karavīrus tuvajos austrumos, lai pastiprinātu savu spēku aizsardzību Gazas joslas bruņotā konflikta apstākļos. Iepriekš ASV nosūtīja ieroču sistēmas, 2 aviācijas bāzes kuģus un to triecienu grupas uz vidusjūras austrumdaļu, lai pastiprinātu savu klātbūtni reģionā. Francijā kopš palestīniešu grupējuma Hamas uzbrukuma Izraēlai, kas notika 7. oktobrī, reģistrēti jau 719 antisemītiski incidenti. Par to ceturtdien paziņoja Francijas iekšlietu ministrs Žeralds Darmanēns. Ministrs pavēstīja presē, ka saistībā ar šiem incidentiem aizturēti 389 cilvēki. Vācijā vairākas skolas un radiostacijas šonedēļ saņēma spridzināšanas draudus. Tie ietekmēja arī Berlīnes centrālās dzelzceļa stacijas darbību. Šonedēļ Eiropas Savienības dalību valstīs Latviju ieskaitot stājās spēkā jaunie ierobežojumi aromatizētiem karsējumās tabakas izstrādājumiem. Ierobežojums neaizliedz pilnībā pievienot aromatizētājus, bet tikai ierobežo piedevu pievienošanu tādā apmērā, lai tie nerada izstrādājumam raksturīgu aromātu. Slovākijas jaunieceltais premjerministrs Roberts Fico neatbalstīšot turpmāku militāro palīdzību Ukrainai un turpmākas sankcijas pret Krieviju. Viņš ir teicis, ka atbalsta humanās palīdzības un atjaunošanas centienus, kā arī miera sarunas. Lai viņi labāk 10 gadus vienojas par mieru, nekā 10 gadus nogalina viens otru bez rezultātiem, paziņoja Fico, kura pārstāvētā partija Smer uzvarēja parlamenta vēlēšanās septembrī. Līdz ar to zināmā mērā var apgalvot, ka savos uzskatos vairs nebūs vientuļš Ungārijas premjerministrs Viktors Orbāns, kas saniknojas pārējo Eiropas Savienības dalību valstu līderus, tiekoties ar Krievijas diktatoru Vladimiru Putinu un paziņojot, ka lepojas ar savām attiecībām ar Maskavas totalitāro režīmu. Orbāns, kas par spīti Krievijas agresijai pret Ukrainu joprojām cenšas saglabāt attiecības ar Maskavu, tikās ar Putinu 17. oktobrī Pekinā, apmeklējot tā dēvētā jaunā zīda ceļa fórumu, kura mērķis ir veicināt Ķīnas ekonomisko un politisko interešu īstenošanu Eiropā. Saeima šonedēļ konceptuāli atbalstīja ieceri liekt Latvijā uzturēties Krievijā reģistrētiem transporta līdzekļiem, tāpat konceptuāli atbalstīta Latvijas televīzijas un Latvijas radio apvienošana, iecere veicināt regulētu pakalpojumu izmaksu paredzamību enerģētikas sektorā un arī grozījumi, kas ļaus uzteikt darbu valstī nelojāliem darbiniekiem. Saeima šonedēļ noraidīja priekšlikumu par atbilstošāku pensijas apmēra nodrošināšanu jaunajām māmiņām, kurām bērns ir piedzimis laikā, kad viņas nav darba attiecībās. Runa ir par sievietēm, kurām bērns ir piedzimis laikā, kad viņas nav darba attiecībās, un visbiežāk šajā grupā ir studentes vai sievietes uzreiz pēc studijām. Daugavpils valstspilsētā deputāti šonedēļ apstiprināja jaunatnes politikas attīstības plānu 2023. un 2026. gadiem. Dokumentā iekļautas vadlīnijas efektīvākam jaunatnes darbam, lai apzinātu jauniešu vajadzības un atbalstītu viņu iniciatīvas, kā arī veicinātu līdzdalību un veidotu iekļaujošāku vidi. Vēl deputāti atbalstīja naudas balvu piešķiršanu sportistiem un viņu treneriem par augstiem sasniegumiem valsts un starptautiska mēroga sacensībās, paredzot šim mērķim 8620 eiro. Studijā bija Juris Saukāns. Par nedēļas ziņu pasaulē Latvijā Latgalē saturu atbildsījā Alise Plus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem.